You asked, what does the future look like? So I went there. Mūsu pagastmāja, ja, un arī skola, Šķibas pamatskola šajā ēkā. Te mācās bērniņi, ja. Tad te ir, jums aiz muguras ir vecā skola saucamā, ja. What does the future look like? According to people from future. Sports. Sporta zālē, tur vispār kaut kur ir trenažieri arī. Mums ciems ir nākotne. Te jau nākotnes jau nav nekādas. Pilnīgi. Ne darba nekā. Tas ir kaut kur citur, domāju. Jā, mēs jau pārsvarām. Jā, pa Jelgavu. Visi jaunieši jau dodas prom no nākotnes. Te jau, jā, te jau nenotiek. Cilvēki nākotnē. Tenko! Tā ir visievērojamākā dzīvojamā māja nākotnē. Tur, kur patreiz ir pasts, aptieka un iekšā vēl ir tās humānā palīdzītās drēbības tirgo. Un biblioteka tur vēl ir. Kartupeļus audzinu, kartupeļus, vietas, burkānas. Pūstēla bija šis pēkals. Смотрите на этот поселок, который когда-то организовали, да? Это все красота. Ну, вы знаете что? Будущее будет у нас очень хорошее. А вот это наши, для наших детков, это для наших внуков. Ну, я думаю, будущее будет очень хорошее. Просто тут надо чуть-чуть мозгами подумать. No flying cars. No robot dancing robots. This is how the real future looks like.